Es tevi augsti teikšu, kungs, jo tu esi mani augstu cēlis. Tu maniem ienaidniekiem nesi ļāvis priecāties par mani. Kungs, ak, mans Dievs, es tevi piesaucu, un tu mani dziedināji. Kungs, tu manu dvēseli izvedi no nāves valsts, tu mani uzturēji dzīvu, ka nenogrimu kapā. Dziediet un kungam jūs viņa svētiet, daudz viniet viņa svēto piemiņu. Viņa dusmas pastāv tikai īsu mirkli, bet viņa labais prāts visu mūžu. Vakaram kā viešnis nāk līdzi asaras, bet jaunais rīts ir atkal pilns gaviļu. Es gan sacīju, kad man labi klājās, es nešaubīšos nemūžam. Ak, kungs, tu savā labēlībā man piešķīri godu un spēku. Tu spēcīgi nostiprināji manu kalna cietoksni, bet kad tu apslēpi savu vaigu, tad es iztrūkos. Tevi, kungs, tad es piesaucu, un no sirds es lūdzu žēlastību no Dieva. Kāds labums tev būtu no manām asinīm, ja es grimtu kapā, vai pīšļi tevi slavē un sludina tavu patiesību. Uzklausi mani, ak, kungs, esi man žēlīgs, esi mans palīgs. Ak, kungs, mani žēlbas, tu esi pārvērtis līgsmē. Esi novilcis man manas sēru drēbes, mani apjūstams ar prieku, lai mana dvēsele tev dzied un necieš klusu. Ak, kungs, tu mans Dievs, es tev pateikšos mūžīgi.